Oh, den holt er. Oh, nein. Oh, ich sehe Lagoon. Ist der bei Water Bottom? Okay. Der hat gerade den Desert. Oh, Ender Pearl. Gordon Ramsay fucking appreciate this shit. Det går gold in your know, like straight us away. Pa gusta esa bug beds. Det var ta va ne. Ja, re. Norwich. Which we are. Det var bli så lite. Det ser så här då. Men sån så drar där. Oh, get the fuck out of here! What the fuck? What the fuck? Yeah. Yo, dog, you kind of in my way. Ass. Yeah. Oh! Fucking beat that, he's like, oh! Bleh, man, you're... Man ir tas field of view, un es biju arī tīk tu, un es redzu viņam snuķi vienkārši milzīgi, bija priekšā seja. Es tev parādīšu, kā tas izstās no manu skatu. Nekas vienkārši porni vienkāršā. Fucking dari. Tāda šauja. Oh, wow, tu trāpā. Don't break my door! No, it's so aggressive! Yo, what? Fuck off! Yeah. I'm gonna burn your ass. Okay, man, bļa, pilna dirs ar ēdienu. Ņēmu sunlī, es neņēmu sunlī. Viņš nospraks. Jā, labāk nē. Oh, balls. Arī, ka vēl viens pīdējies. Ah, bļaļ! Stumais! Oh, holy fuck, kas te pa dirsu notiek? Trīs avas būtas. What the fuck? Fuck, man ir ērāls, man ir ērāls. What the fuck? Okay. Okay. Okay, šits jau vairāk nav smieklīgi. Kas notiek? Viņš ir tik agresīvs! Viņš ir tik fucking agresīvs! Un vēl tas skeletons, man kur šāva ar savām būkām. What the fuck, bļēj? Šo rilku. Davai, skaties savu fucking gold ingot. Šitas tāds labs gabals. Bļēj, kur tas koilis ir? Kāpēc viņš tur iet? What the fuck? Oh, bļēj. Man ejiet bēle, bļēj. Man besīt tas soul sand. Jā, lēni. Dabūj Iron Boots ar soul speed 1. And? Es jums ir uz ultimas bišā, tā kas vien par soul sand. Ok, jā. Interesanti. Neizklausies no mūsu. Bļā, es gribu šito teatru. Holy fuck, pagaid, what the fuck? Es nenormālā, ej, soul sand. Tev es sprintojiem. 1, 2, 3. Ok. Un tad te kaut kur tālāk. Viņš nokrītā. What the fuck? Kas? Pagriežos uz viņu. Viņš sāk tēmēt ar mani un bau. Pēkši nolido nos. Es neredzēju. Ok, let's go on adventure in the nether. Es esmu piepārkāpēju. Oh, nē. Oh, no. Šitie mindshoti ir tik milzīgi. What the fuck? Te ir ļoti daudz, kur iet. Ok, te man liekas, vajadzētu būt pietiekami, varbūt ar armoram. Divi golden ore, tikai vienkārši jāpatais pingotiem. Divi? Jā, nē, nu var jau, jā. Baigi daudz tas nav, bet... Ā, jā, tev ir... Jā, viņam tieši tajā... Tev ir ēdiens. Tev ir ēdiens. Re, kur ir... string, ja tev vajag. Jā, man ļoti vajag stringus, bļēdīs, es visu to pēc tādu, kam vajag stringus. Tev vajag torčus, bļēd, tu visu ties pēc tādu, kuram vajag torčus. Man ir. Nu tad ejam un nenomirsti beidzot. Laga, aptu, bļēd, dzirnekli beidz raustīties. Raustās tā kā tāda māte, bļē. O, viņš nošāvēja. Kā māte? Yeah, you fucking... Yo, you fucking...
gun stock. Oh shit! Yeah. Oh shit! Look out! No kurienes, no. You come in? You come in, yeah? God, fuck you. Yeah, come in, yeah? Boy, this does this. Viņi tur kāvis savā starpā, man. Tur fight clubs. Fight club? Kur vēl viens šafts ir, bļau? Jā, nei, dīrs, es neiešu, es te apmeldīšu parādi. Ātri iesvienam, paskatāmies, kas te labs ir. Jā, un tad oh my god, es gan iznokritu. Oh fuck, es atru diamonds. Nu, bļēģi. Oh, šitī nav, šitī. Mining diamonds! Oh, diamonds. Oh, diamonds. Money! Damn, you fucking idiot! Nu, bļē, bēbi. Es šos nomiršu. Kur tu esi, bļēģi? Kur tavs? Oh my god. Man, oh my god, oh my god. Man arī uzbruk, man arī uzbruk. Man arī uzbruk. Nē. Labi, bišam ārā. Zaibā. Nu, labi, man pilnīgi pohoja. Bļēt, dalba jau. Tev apnika dzīvot. Viņi visu laiku viens otru vienkārši speciāli. Baigi incent, Richard, rāceļot. Jā, nu, profit. 11 plus 5 diamond. Tur es kaut kādiem sūdiem teļ. That's a fucking ass fucking chicken. Back. Rekur mana meita. Smoke maiden. Nē, es paldies. Jā, es vienu mazliet pagaro, bet nu tas nekas. Smoke, gars kājas. Jā. Davai, mēs ejam. Bet ejam varbūt tagad pa citu vietu, lai nebūtu cauri jāiet tam... Oh my god, es nokritu. Nu kā, ejam šeit. Tu fucking joko? Nu, nice. Es actually patikāju... Holy fuck! Tā ir diezgan daudz viņa vienkārši. Paga, uzmanies. Fuck! What the fuck? Nu, priek, viņa tik daudz izvilkās tā spēks. Jā. Paga, es uztaisīšu sienu, Uztaisīšu sienu. Are you fucking kidding me? Are you fuck? Laikam fucking joko, te vienkārši ir zombiji divi, bļēģi, mājā iesprūduši. Un, bļēģi, es spavojos un mirstu no viņiem. Jūs mirstat arī! Jums, bļēģi, 100 reizes man ir jāiepiša, lai viens zombijs nomirtu. Viens! Oh, jā, okay, of course. Oh my god, ej, dīri! Ja tās mantas tur vēl ir, un ja tur nav tas tie vider skoli visi, tad vēl ir iespējams. Okay. Arī, ka viens ir vider skoli iznācis ārā, zaibā. Kāpēc tur ir tik daudz skeletonu? Oh my god! Es savācu mūsu stuff. Oh, okay. Okay, es vienkārši visu lieku čestā. Arī, kur ir blaze spawn. Jā. Jā, apakš labi. Es viņus fucking trenknāju, tā kā tāds sunīši. Es nesaprotu, kā šis ir easy mode. Man tik ātri ņemās nos dzīvību. Ok, 6, 2, 8, 16. Jā, ja mēs gribam 20 max, tad jā, mums ir pietiekam. Oh, hello. Tikai nenokrīt. Kā es pateicu, kā tikai nenokrīt, es pats nokrītu. Oh, rekur ir vēl šitie pidari. Es negribu, nē, nāc atpien, nāc. Pasties, tu redzi. Bļaid, nu stūbais dators! Kas? Kas viņam ir? Viņš pazūda. What the fuck, tas stūbais dators jau sāk krešot vienkārši randoma vietās arī. Jā, so... Oh, wow, tu jau esi tur? What the fuck, kā tur tiki? Building, my man, building. Sviešu aizpēkšu, nokurīt.